Preses konferences, tā ir tāda ierasta lieta. Nu, kāda ir sajūta? Nu, es saprotu, motokrosā skaidrs, tur jācīnās. Ā, preses konferences? Preses konferences nav diezko bieži motokrosā mums, bet šatad kāda ir, tad... Nā, uztraukumi ir drusk tāds arī. Nu. Vai tu kādreiz pats no malas arī esi skatījies superkausa kā sacīksts? Jā, esmu bijis pāris gadu atpakaļ, es biju rokas atraumējis un tad piedbrauc paskatīties, bet no malas nav tas, kas pašam braukt. Nē, to es saprotu. Hokeja spēlēt ar uz laukumu ir savādāk nekā skatīties. Bet šinī gadījumā es negribu tik daudz zināt par to, kā tu uz laukumu, bet tieši tāpēc, ka cilvēki, kuri skatās šīs sacensības, kā tavuprāt, kas ir tas, kas piesaist viņās? Superkausā. Nu, man personīgi superkausā tikai pro klases likās interesanti tādi, jo tur tas troksnis, viss tā ātruma pavisam citi. Un tas ir, es domāju, tas, kas cilvēkiem patīk, tas ātrums un skaņa, viss tas... Kā sportisti gatavojās visam tam pasākumam. Tas viss diezgan interesanti, man liekas. Saka, šajā visā troksnī pirms sacensības, pēc sacensības sportists ir pieejams arī autogrāfiem, intervijām, sarunām, vienkārši skatītāji. Tas ir atkarīgs no sportista. Citiem sportistiem gribās tur mieru klusumu, citiem gribās arī tieši to runāt ar tiem cilvēkiem un dot viņiem tos autogrāfus. Bet es domāju, ka... Pusstundu pirms brauciena mierīgi, bet tur var nākt klāt un neko neviens to nepārmetīs. Nu, tā. Tu esi gatavs parunāties par dzīvi motocikliem? Oji, protams, kāpēc nē, tas jau man ierasta lieta un tas tiek darīts visu laiku. Tāpēc. Šī sezona superkausā tev? Jā, pagaidām divi starti bijuši, viens Baltijas izaicinājuma kausā, kur uzvarēju, tad Latvijas čempionāts, kur arī otrais paliku, sanāca ar Matīs drusku paskrieties, tad domāju, ka diezgan labi, nu pagaidām viss acies, tā tik jāturpina un galvenie starti man tomēr tie pasaules čempionāti pagaidām nolikti un nu, tā visu laiku tie, kas tikai mēģinām gatavoties tam un viss. Paldies!